Čau, mēs esam Plampadī. Un šodien mēs uzzināsim, cik daudziem rīdziniekiem radi dzīvo Latgalē. Jā! Kur? Kur viņi dzīvo? Lauku reģionā. Jums alūkstas kaut kur, nezinu, īsti vēl. Tad Latgali un Nelatgali. Jā! Kur? Bagdā. Nē, bet maniem draugiem ļoti daudz radži dzīvo Latgalē. Jā. Kur tieši viņi ir? Jā. Man tētis ir latgalietis un viņš zina latgaliešu valodu, bet es nekad neklausos to viņu šo runu. Kas ir? Man nav radnieku no Latgales. Es pāris reizes biju iekampīli un man bija ļoti nesaprotama tā valoda. Nē. Uz šobrīd vairāk nav, kur pats tās ir no Latgales. Nē, nav. Nē. Mana joma ir pazīstama, ka ir sievietes kaut kāds. Nē. Jā, pat esmu no Latgales. Jā. Ar pūtā. Ļoti viesmīlīgi. Ļoti viesmīlīgi. Nu tā, kad vienkārši viesmīlīgi. Piemēram. Ļoti garšīgi pacienā. Ar ko? Un iedod arī paēst un arī padzerties. Jā. Šmakau, nenormāli noklāt galds, šausmīgi pretī nākuši. Savādāk cilvēki. Daudz savādāk, kā tam rīdzinieku vai kursernieku. Divas pretējas lietas Latgalu kursernieku. Man liekas, viss Latgalē sagaida ar kanžu. Mājas lietā visādām sieriem un aliem. Oi, jūs pat prīkšā nestādāties. Es aizēju uz Latgali. Viņi visi atplistām rokām nopietni. Paēd, bērniņ, paēd, stūķē man iekšā. Tur pankūkas, bļienu, masļiņice katru dienu. Viss notiek. Un viņi dod dzert un ēst un rosolu un pienu. Un tur brīnišķīgi ļaudis tiešām. Pavisam nopietni. Brīnišķīgi, lai mums skan, es domāju, ka tas tik tiešām ir. Jo mēs esam dažādāki. Temperamentīga. Pēc babas. Tāpēc, ka man babē ir šķiktāk latgaļītē, ja visu laiku būtu latgaļiski. Zekes. Skūnis. Man patīk, man liekas, tā piemīlīga cilvēks un tā dialekta. Taču ārzemēs arī dažādi dialekti citās valstīs. Ziemeļa Itālija, Dienvidu Itālija, Sicīlija, kur par neko mēs patīs, ko viņi saka. Es uzskatu, ka viņi ir līdzīgi lietuviešiem. Tas ir kaut kāds līdzīgs kā ir Krievu valdu un Ukraiņu. Tas pats, kā latviešu un Lietuvi. Ja valodu, jā, latviešu valodu un cilvēks, tad teiktu, ko tāds laipns dzērājs. Ak, vai. Nu, man ir tāds cilvēks, jā, tāds liels vīrietis. Nu, tāds, nu, tuvi divi metri, bet ne divi metri, vai ne? Tā kā ūsas šeit tādas tumšas. Nedaudz šķirkaini mati un tāds brankas vīrietis ar nelielu vēderiņu. Bet tādi garāki mati, tā kā atauguši trīs dienas. Bet tāds lustīgs tādām šitādām rokām, ļoti aktīvām rokām un skaistu smaidu un ļoti labi prot dziedāt un arī dejot. Saulēta mūna. Tagad dzīvoju pa šūļē, bet tā esi no Latvijas. Nazinu. Nu, kumelēties, ekspļautēt, dīdīt, skatos jūns prīkšā pakaļā, vienā rokā pele, otrā pipele. Nu, nezinu, nova. Nu, kas tā nu būs? Ko? Nu, ko? Cīšu labs cilvēks esi. Vieniem! Europe, Latvija, where's the women?